Mēs sporta studijā pārāk bieži par lūzeriem nerunājam. Un es gribētu teikt, ka arī šoreiz mēs patiesību sakot par lūzeriem nerunāsim, jo līdz velobrauciena Giro d'Italia startam lūzeri vienkārši nevar nonākt. Taču nu vienlaikus ir jāapzinās, ka būs runa par sportistiem, kuriem ir jāapzinās sava vieta hierarhijā, kuriem ir jādod visi spēki, bet kuriem ir viens bet viņi uzvarēt nu, faktiski nevar. Šoreiz runa būs par dokumentālo filmu, kuras pirmizrādi mēs piedzīvosim šonedēļ. Filmas nosaukums ir brīnišķīgs. Brīnišķīgie lūzeri, cita pasaule. Un tā ir lietuviešu režisora Arūna Mateļa filma. Un Ivars Zviedrs ir viens no diviem latviešu kino operatoriem, kuriem bija iespēja piedalīties šīs filmas uzņemšanā. Arī Giro d'Italia, jo īpaši. Labvakar, Ivar. Labvakar. Kas tad jūs acīs ir šie paši varoņi? Lūzeri vai varoņi? Nu, Giro d'Italia, kā jau Dāvs minē, nokļūst tikai paši izredzētākie. Un katra ritembraucēja sapnis ir nokļūt. Un, man arī tāds sapnis bija. Man neizdevās ar riteni nokļūt, es nokļūtu tur ar kameru. Un tas bija tiešām tā ļoti patīkami. Latvijā, es domāju, nu, vairums ļaužu tevi pazīst kā dokumentālistu, kā filmu veidotāju, kino operatoru, bet... Tev ir tas jaunības dienas grēks foršais, ka tu pats esi bijis riteņbraucējs. Esi sapņojies kļūt par velosportistu. Cik daudz tas tev tagad dod? Krampis? Tieši tā. Nu, sports studija jau droši vien zina, ka visi sportisti bieži vien kļūst pa kaut ko dzīvē. Un riteņbraucējiem vispār ir tāda sistēma, ka daudz pat nozers, Kaspars Ozers mūs, viņš tirgoja mapē krāsu vai vēl kaut ko, un tie sponsori pēc tam uz ritembraucējiem uzbūvē arī to biznesu, jo zina, ka tas krāms tiešām ir, nu, tur ir satrenēts. Nu, tieši tā, nu, lai tu nokļūtu līdz Giro d'Italia, nu, tas tā kā, es tagad tur filmēju robežsargs un baigā atlasi suņiem. Daudz suņiem ir jāaiziet prom, lai daži varētu satrenēties ļoti labi strādāt. Un tieši tāpat ir arī sportistiem, jo tev ir jābūt veselībai, tev jābūt baigai gribas spēkam. Un pats galvenais ir jāsakrīt vēl zaigznēm, ka tu tiec līdz tādiem Giro d'Italia. Mēs tagad redzam, kā tie čaļi trenējas. Būs arī epizodes no filmas, tas ir filmas reklāmas rullītis. Par ko ir filma, ja es tev prāšu? Es teiktu, filma ir par būtībā tādu ritembraukšanas kultūru, ritembraukšanas profesiju kā tādu. Tas lūzer vai nelūzer, tur jau tā komanda, tiešām katrs izpilda savu funkciju un varbūt arī daudz cilvēku nezin, ka ritembraukšana ir ciešs komandas sporta veids, tur viens nekā neizdarīs. Tev vajag, kas pieved pudeles līderim, jā, tev vajag, kas aizvējā viņu pavelk vai ne, un tā tālāk un tā tālāk. Un tāpēc, nu jā. Bet redzi, hokejā, nu, piemēram, tajā pašā NHL virsotnē, tur tas čalis, kura uzdevums ir vienkārši iziet uz 30 sekundēm un sadot pa muti kādam, viņa uzvārds arī tiek ierakstīts uz Stanley kausa. Riteņbraukšanā tas, kas ar laust roku pieved pudeli un atdod pēdējos spēkus, viņa uzvārds. Jā, bet tāpēc jau es teicu, tā ir riteņbraukšanas kultūra. Un es savā laikā, man kultūras akadēmijā bija diplomdarbs, filma saucās Ceļojums ar āru, visi filmiņi tādi, ja? Un tas bija man pirmā saskarsme ar lielo protūras maču filmēšanu. Ir tā Tour de Luxemburg, un tad mēs tur ar āru sakombinējam tā. Viņš man palīdzēja tur iekļūt tenī peļotonā, un es te komandēju tur vēl kaut ko nofilmēju, un viņi filmēja pēc tevi, un tā, un tā. Un viss tas peletons, austrālieši un viss kaut ko, viņi, Ārus bija viņiem samācījis jau tos vārdiņus, nu, sabies, ka mēdījā nedrīkst lietot, ja? bet nu, viņi man iet garā, viņi saka, ai, tu, ā, du, un šitādā garā. Un tiešām tas peletons ir ļoti vienots, tie ir tādi gladiatori, es nezinu, pēc skaita precīzi nenošsaukšu, bet nu, viņi nebūs tūkstošos, viņi būs varbūt simtos, kas viens otru ļoti labi zina, un tas karusels brauc pa to pasauli, un viens ar otru viņi zina, ko no katra var gaidīt. Kas ir tā viņa motivācija? Zini, ka tu nekad arī neuzvarēsi, un tev neparādīs, neuzliks sporta ziņās, neparādīs tev vārdu vai neuzliks uz avīzes.
tā ir ļoti īstenībā savdabīga lieta, par ko es arī domāju. Nu, motivācija viens, protams, tas ir profesionāls darbs, labi apmaksāts. Tas ir viena motivācija, bet es domāju, ka ne galvenā. Galvenā motivācija tā, ka tie, kas kādreiz uzsēžās, nu tā kā narkomāni, uzsēžās uz adatas, ja, un ar ritembraukšanu tā padās. Ja tu kādreiz brauc, tā ir tad meditācija. Tu brauc, un tad džek brauc 300 dienas gadā. Un pat vēl vairāk. Un tā kā viņiem ir brīvs, tad viņš domā, ko darīt. Nu, davai izbrauks vēl, vai ne? Un man liekas, ka tas ir tas, ja tu kādreiz esi sācis un kaut cik izbaudījis, nu, tā kā profesionāli patrenējies, to var arī redzēt nu, Latvijā, kur arī tur tie cilvēki vienkārši savu prieku pēc, nezinu. Nu ja, amatieri vēl trakāk par profilu. Jā. Tieši par tevi pašu. Paskatīsimies, kā tu nu, pāris fotogrāfijas no filmēšanas procesa. Ko tev tas prasīja? 24 dienas, ja, Džiro, 3 no tām ir brīvas. 21, nezinu, cik simts tur... Sportistiem bija 3 brīvas. Mums nebija 3 brīvas. Nu jā, tas bija tāds. Nu, dienas režīms bija tāds. Nu, rīt, kad pārsimts kilometru uz moča ar kameru līdz startam, nu, kā kuro reizi varbūt bija mazāk vai vairāk, bet tā. Tad nobrauc kā kā ap 200 km to etapu. Ar šito dzelzi, jā, visu laiku splēst. Jā, nē, nu ar šito dzelzi arī bija. Jā, šito stāsts bija tāds, es aizbraucu, baigi nobruņojos un domāju, nu izmantošu tur optiku labu un visu kaut ko. Un iznāca tā, ka viņi man tur trešā dienā saka, nē, šitas pa lielu, tu nokritīsi, viņi uzkritīsi kādām virsū, vispār sadaudzīs kādu jauc nost viņu. Un tad es nojauc nost, tad man bija bazāk tā kamera. Nokritīja? Pa laimi, nē. Bet labi, kāda bija vēl tie noteikumi? Viens ir tas, ka neļauj tik lielu kameru. Kas vēl bija, lai jūs apmēram ir kā 25 moči, kur vēd fotogrāfs, filmētājs, viss kaut ko tur. Ja? Pirmie brauc, ir tāda beļa kompānija, kas filmē visu trīs tos lielos braucienus. Giro d'Italia, Tour de France un vēl Spāņa. Ja? Un viņi arī tieši tā, kad ritembraucē, viņi arī kāds 200 dienas gadā tikai to vien dar, ka filmē ritembraukšanu. Viņi nobruņo tur līdz zobiem, vai ne? Viņi retranslē Rajuno, nu, kas tālāk atkal tur Eurosportam un kam, tam tu garām braukt nedrīkst. Un man jāizdomā, kā viņi nu, tā kā apiet vai kā dabūt labāk kādu nekā viņš dabūt. Komunikācija ar pašu motociklistu. Jā, motociklists. Jā, par āciju. Bet motociklists itāls. Un viņš tikai zīva anti un kaut ko. Un vai angliski, man arī nav nekāda labā angļu valoda, bet tas vispār neko angliski nesaprot. Bet tur arī, nu, ten ir ten braukšana arī īstenībā jau, nu, baigi, tur tā kā valoda nevajag. Tur ir saprotams visa žestiem un tā un tā. Un ļoti liela loma, protams, ir, jūs pieskatāties motociklistam, ļoti liela loma ir motociklistam. Mm-hmm. Tas ir 60% no uzvaras. Ja viņš tev pieved, kur kāds nokrīt un saprot, kur kāds kritīs, tad tu nofilmē. Ja nē, ja viņš kaut kur tur iesprūst starp 25 močiem, tad tu nekā arī nenofilmē. Kas bija galvenais, ko jūs ķērāt? Tiešām kritienus, kaut kādas sāpes? Jā, Arunas man arī uzdeva tur dažādas uzdevumus. Jā, tiešām kritienus, to pašu pudeļu vešanu. Mūsu uzdevums nebija galvenokārt līderis filmēt, bet dažs etaps es filmēju arī līderis, lai tur varētu samontēt. Mēs tikko redzējām arī tas pāris melnbaldes bildītes, vai ne, un te tu esi ar Arvi uz tandēm treneru Siliņu apbalvošanā, bet nebija tā, ka tu ar savu pieredzi tur gandrīz vai nekļūpa par režisoru tajā visā pasākumā. Zin, jā, tur tā lieta, man bija ļoti grūti ar Unas, nu, es jau zināju, nu, sākotnē man bija ideja Arvi dabūt uz turien arī. Arvi Piziku, kā motobraucēja. Kā motobraucēja, jo es to, ko es jums teicu, 60% jau viņš pieved. Un tad tu var to labāk to lietu darīt. Otrakārt, tur vēl jāuzmanās, jo tas Giro d'Italia ir ļoti arī bizness. Un netur tur tāds pēkšņi no malas ienācējs sāc tur kaut ko baigi tagad tur spridžīt un kaut ko tur ņemties un traucēt kādām citām, nu tev var beigties bēdīgi, tev var izmest ārā. Tur tas sacensīgi direktors un pitāļiem tur jau skārbi. Pasaka ārā un viss, un tu esi brīvs no tās filmēšanas. Tādā ziņā labi, Arunas man tā kā piebremzēja, vispār tu tur nebļausties, jo es no sākuma baigi cepos. Es te zinu, kā pēdējā laikā arī pieredzis te tos sebas filmēt, tur es varu visu ātru šitā tā. Tur visu laiku tev jāprastam direktoram, kur tu tur drīkst, kur nedrīkst un tā vēl. Bet skatoties, es nezinu, piemēram, Eurosport translācija kāda no riteņbraukšanas, nu baigi bieži tur jau tās sāpes un kaut kāda tās aizklises tu neredzi. Tur bieži vien rāda līderi vai pelotonu. Ko šajā filmā varbūt
Laižam nākam kāds pārsteigums būs kādam skatītājam. Nu, tur jau tā lieta. Mūsu ideja bija radīt nevis reportāžu, bet kinematogrāfisku darbu. Un piemēram, kadriņi, nezinu, tunelī ar lampiņām vai kaut kādām asas līnijām. Vai, tie piedod to emocionālo to, rakurs, vai ne, visai tai lietai, tiem filmētiem kadriem. Un reportāžās arī nerāda gar kadri. Man pašam vismīļākais kadrs ir, kur nokrīt jauns francūzs, kas ir trenējies, nezinu, viņš ir gājis trīs gadus, pa šreiz mēs jau varam redzēt. Mm. Un man gadījās, es tam Itālijam ies pa muguru stāvi, es noliecu nost, un man izdevās šo te kadru nofilmēt brīnumainā kārtā, pilnā garumā. Pēc tam ar runas baigi mocījās, viņam atkal beļģi montāžis gribēja viņu griezt. Un es saku, viņi nedrīkst griezt. Un te viņš ir tajā pilnā garumā. Tur ir tā dramaturģija vienā kadrā. Tā ir filma vienā kadrā, kur viņš vienreiz grib celties augšā. Viņš nokrīt apakaļ. Viņš otrreiz grib celties, viņi tie nomierina. Ja? Trešoreiz viņi tie dakteri, ja? Viņš viņus svieš. Prom, ja? Viņš ir tādā stāvoklī, ka viņš nesaprot. Kas bet nu, bija tāds epizodes, ka viņi arī no šāda stāvokļa ceļās tā kā, un brauc. Jā, tur arī ir filmā ir viena epizode, kur viens ir nokritis, galīgi visi ar dubļiem, visi ir apbrāzies. Viņam prasa Nu, kā tev sauc? Viņš nosauc to vārdu mokam. Nu, tā... Dakters pieņem kaut lēmumu. Dakters pieņem lēmumu, vai viņi ļauj braukt vai neļauj braukt. Tad viņam prasa, nu, kā tev tur bērns sauc? Vēl kaut kāds kontrola lautājums. Nu, ja viņš atbild, tad viņam ļauj braukt. Pēc tam tie dakteri tajā mašīnā arī sarunājas. Nu, klausies, nu tā, uz robežas. Mm. Kas ir visbīstamākais? Tev filmējot, varbūt nu, viņam nu, riteņbraucēm nobraucien, kādi ātrumi, serpentīni, tas... No kā visvairāk ir jāuzmanā? Nu jā, laikam gan ir nobraucieni. Tur ir ātrums ap 100 km stundā, līst lietus, iet ūdens pa gaisu, riepiņas ir tievas, uz to moču arī ir. Moču ir ļoti stabili jābrauc. Pēc ucēja noteikumiem nedrīkst sēdēt otrādi, tev visu laiku ir šādā veidā. Ja? Tev ir pilnīgi jāpaļaujās uz to, kas tev ved, jo citu variantu tev nav. Un ja tu krīt, tad tu krīt. Ja? Es esmu polijā. Vakarā tā poza arī ir šitāda. Ja? Tā poza ir šitāda vai tāda vai kaut kā. Nu, tu nedrīkst apsēsties otrādi pēc ucēja noteikumiem uz moču, jo tas ir bīstami. Es esmu arī mēģinājis tās filmēt, jo tad zūd tā gan tam mocistam ir grūti orientēties gan tev, nu nevar. Jā, un tad vēl bija stāsts Zonkolāna saucās virsotnes, lēpošanas virsotne 24% vai cik kāpums. Ja turēt skalns 12-24, ja. Un pirmkārt deg visiem močiem nost sajūgi. Mēs jau bijām tur sagatavojušies speciāli tur zvaigznīt uzlikt tam mocīm, nu, lai tas pārnesums mazāk. Nu, bet otrkārt priekšceļās gaisā. Un tad es gulēju Itālijam virsū uz kasks, tā turējos, lai tā priekš necējās gaisā, un tā mēs braucam augšā. Vienmēr esmu domājis, ko redz riteņbraucējs. 6 stundas viņš skatās saviem ceļiem uz priekšējo, nedaudz skatās savu priekšējo riteņu, vai mēs zinām, translācijās tev iepogā helikopteru skatus no močiem tādu, šitādus, bet viņiem visu laiku ir, ja, principā, jā, viena bilde. Es jau teicu, tā filma arī ir par riteņbraukšanas, zinām, par riteņbraukšanas kultūru. Nav jau tā, ka viņi tās 6 stundas brauca puls 200 sitien, tur, jā, viņi jau tur arī, nezinu, apstājas pačurāt. Paēd, nu vēl kaut ko tur, vai ne? Un tas ir viss, ir tāda nerakstīta likuma, nu, ja tur visi čurā un tu tagad do virsu, nu, pēc tam, ja tev noķer, tad baigi maigi neviens neizsakās par tev, vai ne? Nu, kaut kāda tāda nerakstīta likuma tur darbojās un tā. Filma ir saņēmusi trīs kinofestivāli jau... Man liekas, ka vairākas balvas. Balvas kopā ir vairāk, bet nu kā labākā filma, jā, jā. Laikam trīs festivālos, lielos festivālos. Jā. Kur ir tā, tavuprāt, tā? Atslēga. Kāpēc? Labs jautājums. Jāsaka godīgi, es filmu vēl neesmu redzējis uz lielā ekrāna. Mm. Es domāju, ka viņi ir viena no lietām, kas ir... pirmkārt jau pat tur tikt vien klāt, ja pirms 40 gadiem ir filmēts Giro d'Italia. Pirms tam, kinematogrāfiski. Reportāžs jā, bet kinematogrāfiski. Otrs tas kinematogrāfiskums. Tie garie, kā tu sajūti to. Tu kā skatītājs spēj, nevis tev visu laiku diktors runā kadrā, tagad tas tur nokrita, tas, bet tu pats to sajūti. Un pasaulē pietiekam daudz, tā ritenbraukšanas kasta ir pietiekam liela, ja?
Un es domāju, ka varbūt tādam cilvēkam, kam patīk nu, vairāk pankūku cepšana vai pavāru šovu vai kaut kas, šī filma varētu nepatikt, bet tas, teiksim, kādam sportistam vai tādam nu, cilvēkam bet, aktīvam tā filma varētu patikt. Vai pēc filmas noskatīšanās varētu būt tā, ka cilvēki vairāk pievērsīsies riteņbraukšanai kā līdzjutēji, kas varbūt pirms tam nav skatījušies? Jā, jā. Es viens reportēs mums šito prasīju, es teicu, nu, es nezinu, baigi jāpadomā, vai viņam gribēsies tur ar salaust iegūru un paši varēt un pabraukt riteni vai apbrāstam vai tā tālāk. Bet skatīties sacensības? Skatīties, es domāju, nu, tur jau ir, tādī pašā zonkolānā, kur brauc pusmiljons tev. Viss caur tev, tu brauc caur tādām tunelīm un visu laiku šitie iPhone tev pilnīgi tad gaisam ir, ja, no viņiem. Nu, skatīties, tas jau ir tenīs, Eiropā, tas ir ļoti, tā ritembraukšana ir ļoti populāra. Paldies, Ivar, ka atnāca. Es arī vienu acu redzēju to filmu, bet arī uz mazā ekrāniņa. Un man ļoti ir iespiedies atmiņā tas tad, kaut kā trīs kadru salikums garu. Un tas šausmīgs smagais darbs, es neatceros, vai tur pat bija kritiens vai nē. Bet, un tad nākamais kadrs, kur tas varonis, kas iepriekšējā bildē bija vienkārši nu, puse no cilvēka tikai. Un viņš sēž gultā, knapi dzīves un saka, es gribu mācīt bērnus un iemācīt to kultūru. Un tas cilvēks, kuram nav lemts uzvarēt, bet viņš tik ļoti mīl to savu darbu. Un tas ir pilnīgā pretrunā ar sportu kā tādu, kas ir būtībā egoisms un pašapliecināšanās. Mm. Bet tāda ot, mīlestība, precitā visam tam dopingam, kas saistās ar riteņbraukšanu. Man liekas, ka tas ir tas, kas cilvēks ļoti var paņemt šajā filmā. Ka, nu, jā, bet es domāju, tur arī nevar, neviens nevar uzvarēt, ja viņam tā mīlestība nav. Jo tur, ja tu esi kretīns, tev izpļauj no turienes. Vai ne, un tā. Un jā, un es arī iesaku, ka nevajag skatīties televīziju, vajag nākt uz lielā ekrāna, protams, ir cita sajūta, un šī filma jāstās uz lielā ekrāna, tad tu noķer to sajūtu, to faktūru, tos asinis un visu to. Darīsim to. Dabūt. Sākot no piekdienas, Latvijas. Sākot no piekdienas, jā, filma ir uz ekrāna. Paldies, kā esi var. Paldies. Paldies.